Hei, nu ko, 1. oktobris, rudens ir klāt, un tāda sajūta, ka tieši ar 1. oktobri viņš arī sākas. Palika daudz augstāks laiks, vējš, lietains. 29. 30. septembrī vēl bija principā brīnišķīgs laiks. Šodien ar kolēģi izdomājām aizdoties uz kālu. Vienīgais, ka vēju šodien visā Latvijā sola diezgan lielu. Brāzmām līdz 12-13 metriem un patstāvīgi tur šobrīd sola metri 6-7. Bet mēģināsim slēpties aiz salām, mums arī tur ir zināmas vietas. Paskatīsimies, padžigosim, pameklēsim uz kantēm varbūt kādu zandartu, varbūt kādu līdeku. Ja vēl neesat abunējuši kanālu, dariet to, domāju, ka nenožēlosiet. Tad jau skatāties tālāk, kā mums veicās. Nesakas! Ho-ho-ho! Vērs! Gara. Uz vienu āķīšu. Jā. Cepinās. Kas. Paņemsi? Uhu! Pēc 50 metriem nākamā, jā? Nu šitā jau pusotriniec izskatās. Otrā. Domāju, ka līdecens. Redzi, kā palūdzas uz ceļgaliem. Jā, žēl, ka no zaņģi. Līdecens. Smoky, smoky. Lēkā kaut kā. Ja bija mērs, tad tam. Ko, šodienas 4. Atbrīvosim mazo. Nu ko mazo? Tā. Piektā! Labā! Šodienas copi beidzam. Esam jau atbraukuši atpakaļ uz Madonu. Pulkstens ir tuvu 4 dienā. Sinoptiķi solīja šausmīgu laiku, bet nebija jau nemaz tik traki. Kaut gan šodien es uzvilku ziemas kombinzonu. Nu, viņš man tāds. Man nepatīk beigas siltie kombinzoni, jo patīk mobilitāte ziemā.
līdz mīnus 10 grādiem. Un es nenožēloju. Vējš man izpūst nevarēja, karsti man nebija nevienā momentā. Jā, rudens jūtams, paliek riktīgi augsti. Tāpēc jāsargā sevi, lai neslimotu rudenī, bet gan gatavotos un ķertu lielās līdzekas. Šodienas rezumē man divas copas nerealizētas. Nostrādāja labi paralons. Tātad tieši oranžīgā krāsā, oranžīgi dzeltenīgs tāds. Uz viņa tika izvilktas trīs līdekas. Visas peld tālāk. Tad divas, kuras es paņēmu līdzi pašpatēriņam, tās izvilku uz velci, pārbraucot no vietas uz vietu, pie tam izvilku vienu, sākām atkal braukt tālāk un pēc tur burtiski 3-4-5 minūtēm pieteicās otra. Viena kaut kāda 55 cm, otra varētu būt kaut kāds 65 cm. Nu, tās divas arī paturēju. Tad vēl bija viena cope uz Big Bite pašā sākumā. Un arī beigās pie pašas laivas paņēma tāds, nu, knapmērs arī Big Bite. Es viņu tur tā kā piecirtu, piepacēlu varbūt centimetrus 5 no ūdens ārā uzreiz, nu, pilnīgi pie pašas laivas, bet viņš atsprādzējās. Nu, tāpat būtu atlaidis ļoti labi, ka pati tika vaļā. Kaut kā tā, un kolēģim 4 copas. Labi, skatos, ka tūlīt sāksies lietas, jāpaspēja iedzīt iekšā laivu, jāsakārto visu līdz nākamajai reizei. Ja patika šis šoreiz īsais video, ieliec laiku. Ja neesi vēl abonējis kanālu, obligāti to izdari. Es domāju, ka būs tikai un vienīgi interesantāk. Tuvojas rudens, tuvojas ziema. Domāju, ka man būs ko jums parādīt. Labs ir! Nesakas!